Viņa viesi jūs tagad varat mazliet apsēsties un pēc tavas ceremonijas brīdies jūs atkal tiecošu kājās. Bet jūs paliekat šeit pat stāvot. Mīlestība ir no Dieva. Un katrs, kas mīl, ir no Dieva dzimis un atzīst Dievu. Kas nemīl, nav Dievu atzīst, jo Dievs ir mīlestība. All you need is love. Tā bija, tu dzirdēji, atcerieties to dziesmu, brīnišķīgu dziesmu. Un šai ziņā viņam ir pilnīgi taisnība, jo viss, kas mums dzīvē ir vajadzīgs, tā ir mīlestība. Pārējais viss var nebūt. Viņš varbūt vairāk, mazāk, bet ja nav mīlestības, tad varētu teikt, ka mums nav nekas. Jo pat zīdēņi ātrāk pamet slimnīcu, ja tiem klāt ir mīloši vecāki, siltais blāsts ir svarīgāks par sterilā ierīce. Jaunieši pavada dienas un naktis nemierā un domās par savām attiecībām. Taču vēl vairāk tie ir gatavi pielikt pūles, lai mīlestība pārvarētu visu šķērtus un jūtu vainīga. Laulībā divas sirdis jau var lepoties ar to, ka mīlestība ir guvusi piepildījumu kopīgā dzīvē. Taču, es to zinu, man ir pietiekuši liels vecums, vēl ir jāpaiet laikam, līdz tā kļūst par īstu atradu. Kas nepazūd slimībās un trūkumā, kā arī neapmaldās tajās reizēs, kad veiksmi iet līdz un dzīves it augstu vilni, tad mēdz būt visgrūtāk. Kā pērle, kas gadu vēdē noslīpēta un koša īsta, mīlestība paliek arī vecumā un nespēkā. Mīlestība ir kā netveru mirkļu vēsmas, kas viegli gaist un tomēr tā vienmēr paliek kā dārgums. Par ko lietpratīgs pircējs ir gatavs maksāt visu, kas tam ir. Un mīlestība tā ir dzīves jēga. Un jēgpilns cilvēks ātri sapratīs, ka viņš ir radīts mīlestībā un mīlestībai. Viktors Igo ir teicis, ka vislielākā dzīves laime ir pārliecība, ka tevi kāds mīl. Jūs esat satikušies, jūs esat iemīlējušies. Tā ir taču. Un tādēļ mēs šodien esam pulcējušies šajā kukšu muižā, lai uzklausītu Dievu vārdu par laulības kārtu un jūs dosiet viens otram Dievu un liecinieku priekšā savu laulības sodījumu. Un tiksiet likumīgi salaubāti, te visi dokumenti ir. Dieva vārdā, kur jūs pēc brīža dzirdēsiet pirms savu laulības sodījumu, būs vārdi. Tādēļ vīrs atstās tēvu un māti un pieķersies savai sievai, un šie divi būs viena miesa. Protams, ka ir vēl daudz citi vārdi Bībelē, kas runā par laulību, un cilvēce gadsimtu gaitā izveidojas arī ļoti daudzas laulību tradīcijas, no kurām tikai viena ir kristīga laulība, kā tas notiek baznīcā vai šeit muižā, kur laulā mācītājas. Tā ir tikai viena no tradīcijām. Jo cilvēce iesākumā šādu kārtību nebija, bet kopš pašiem pirmsākumiem, kad Dievs radīja debesis un zemi un visi dzīvo radību un visbeidz ar cilvēku, laulība ir pirmā Dieva noteiktā cilvēku savienība, kurai pamatojums ir tikai dažos, bet pašos svarīgākajos vārdos. Šie divi būs viena miesa. Viena miesa. Tātad laulība, tā ir ļoti intīma vieta, kas attiecas uz diviem konkrētiem cilvēkiem, uz vīrieti un sievieti. Jūs esat gudri izglītot cilvēki, es to nojaušu, gan jau klātesošie arī. Un pasaulē ir ārkārtīgi daudz gudru grāmatu un atziņu, kuras cilvēki uzrakstījuši, kāpēc mēs sarežģītu vienkārši smietas. Dažkārt uzlūkojot šos biblioteku grāmatu kalnus, uznāk tāda kā nomāktība. Kur tad meklēt patiesību? Es nevaru to visu izlasīt. Bet es jums gribu šodien teikt kaut ko ļoti vienkārši, bet patiesu. Vai atceraties, ko Lapsa teica mazajam princim Antoāna Sentegzibarī interpretācijā?
ja tu mani pieredināsi, mana dzīve kļūs saules pilna. Es pazīšu soļu trokšņu, kas atšķirsies no visiem citiem. Pārējie soļi liks man noslēpties zemē, tā vējā, kā mūzika aicinās mani ārā no ālas. Tas būs brīnišķīgi, ka tu būsi mani pieredinājis. Mēs pazīstam tikai to, ko pieredinām. Cilvēkiem vairs nav laika neko iepazīt. Viņi nopērk pie tirgotāja, jo visu gatavu. Bet tā kā nav tirgotāja, kas pārdotu draugus, tad cilvēkiem vairs nav draugu. Ja tu vēlies draugu, ieradini mani. Tev jābūt ļoti pacientīgam. Vispirms tu apsēdīsies tāpat tālāk no manis, un es tevi uzlūkošu ar vienu acu kakteņu, un tu neko neteiksi. Jo valoda ir nesaprašanās avots. Bet ar katru dienu tu varēsi apsēdīsies mazliet tuvāk un tuvāk, un jo tuvāk nāks norunātā tikšanās stunda, jo laimīgāk es būšu. Pulksteņ četros es jau sākšu bažīties un uztraukties, jo būšu atklājusi laimes vērtību. Bet ja tu nāksi vienalga kad, tad es nezināšu, cik uz savā sirdī sākt gatavoties. Tāpēc nepieciešams savus rituāls. Lūk mans noslēpums. Tas ir ļoti vienkārši. Īsti mēs redzam tikai ar sirdi. Būtiskais nav acīm sarecams. Tieši tas laiks, ko tu veltīji savai rozai, padara šo rozi tik nozīmīgu. Tieši tas laiks, ko es veltīju savai rozai. Cilvēki ir aizmirsuši šo patiesību, teica Tīna. Bet tev, Sven, nevajag to aizmirst. Tev vienmēr jābūt atbildējiem par to, kuru tu esi pieredinājis. Tev jāatbild par savu rozi. Man jāatbild par savu rozi. Atkārtoju Svens. Lai paturētu to atmiņu. Šajā stāstā vien ir vairāk uzsvērts tāds kā paradums, bet ne mīlestība. Bet kas gan ir mīlestība savā būtībā, ja ne paradums? Pat ļoti stipra atkarība, bet ne tikai. Plašāk raugoties, tā nav tikai savstarpēja mīlestība, bet mīlestība daudz plašākā izpratnē, uz darbu, uz savu izveidoto vīti, uz visu pasauli. Un mīlestība pienīkāda. Ļoti, ļoti interesanta īpašība, kas nepiemīt nekam citam. Tikai mīlestībai. Dodot, viņa netiek iztērēta, bet tikai vairojas. Mīlestība dodot vairojas. Mīlestībai nav definīcijas, bet Bībelē tā ir aprakstīta. Mēs uzklausīsim tagad Dievu vārdu no apustuļa Pāvila vēstules korintiešiem par mīlestību. Ja es runātu ar cilvēku un eņģeļu mēlēm, un man nebūtu mīlestības, tad es būtu skanošu vakšu vai šķindošu zvārklis. Un ja es pravietotu, un ja es zinātu visas noslēpumus un atziņas dziļumus, un ja man būtu pilnīga ticība, ka varētu kalnus pārcelt, bet nebūtu mīlestības, tad es neesmu nekas. Un ja es visu savu mantu izdalītu nabagiem un nodotu savu miesu, lai mani sadedzina, bet man nebūtu mīlestības, tad tas man nevīdzinīja. Mīlestība ir lēnprātīga, mīlestība ir laipna, tā neskauž. Mīlestība nelielās, tā nav uzpūtība, tā neizturas piedalzību, tā nemeklē savu labumu, tā neskaistas, tā nepieviņa ļauni. Tā nepriecājas par netaisnību, bet priecājas par patiesību. Tā apklāja visu, tā tic visu, tā cer visu, tā panes visu. Mīlestība nekad nebeidzās. Pravietošana beigsies, valodas apklusīs atziņa izbeigsies, jo nepilnīga ir mūsu atziņa un nepilnīga mūsu pravietošana. Bet kad nāks pilnība, tad beigsies, kas bija nepilnīgs. Mēs tagad visu redzam mīklēt, kā spoguli, bet tad vajag laikā. Tagad es atzīstu tik pa daļai, bet tad atzīšu pilnīgi, kā es pats esmu atzīts.
Tā nu paliek. Ticība, cerība, mīlestība, šās trīs. Bet lielākā no tām ir mīlestība. Par mīlestību un par savstarpējo sapratni mēs daudz runājam, bet parasti mēs to maz piepildām savās dzīvēs. Jo biežāk jau vārds mīlēt tiek attiecināts uz to, kā mīl mani, nevis kā mīl es. Un mīlestību daudzkārt a priori tiek dota tikai mērķi panākt atbildes mīlestību. Ir kāda ļoti skaista patiesa asijas Franciska lūkšana. Viņš ir dzīvojis 12. 13. Gadsimtu mijā, un lūk kādas vārdas viņš ir atstājis. Ak, kungs, neļauj man dzīties pēc tā, kas mani mierinātu, bet ka es mierinātu. Ne lai mani saprastu, bet ka es saprastu. Ne lai mani mīlētu, bet ka es mīlētu. Un cik ļoti to tas saskan ar apustuļu Pāvila vārdiem. Un ja katrā ģimenē un sabiedrībā kopumā būtu tāda mīlestība, tad pasaulē nebūtu ļauna. Un tad tik iedomājoties, kāds pamatīgs mīlestības lietus nolīt par mūsu tik ļoti nepieredušajā mīlestības galvā. Mēs savas dzīves ceļus vien parasti balstoties uz pārliecību, ka visu sasniedzam pateicoties saviem spēkiem, iniciatīvai un mērķtiecībai. Un Dievs jau arī tāds mūs ir radījis, radošs un mērķtiecīgs pēc savas būtības. Tomēr ir daudzas īpašības vai cilvēku tieksmes, kuras mēs nevaram šādi izskaidrot. Nu, piemēram, viena tāda līnija būtu tāda īpaša apdāvinātība tādā jomā, vai tā būtu juristu intens, vai tā būtu mūzika, rakstniecība, bezniecība. Tā ir Dieva dāvana. Ir kaut kas, ko Dievs ir devis tevi vai visiem, tikai jāspēj to ticēt vai jāspēj saprast. Tā ir mīlestība, tas ir brīnums. Īsta un patiesa mīlestība nav mūsu pašu Dievs vai balstība. Tā ir Dieva dāvana mums. Un to nevajag izskaidrot, bet piedzīvot to noteikti, jo bez tā dzīve ir nojētas. Viss dzīve ir pārējuši. Mainās mūsu izskats, var mainīties nozīmīgums sabiedrībā, var mainīties turība, mēs novecojam. Bet ir vērtības, kuras paliek nemainīgas, un tās jūs vienos gan šeit, gan arī mūžībā. Lai jums mīlestība ir kā gaisa un pasaulē, lai tās bija ļaužas priekšā, lai tie ieraugu jūs, lai tie priecājas par jums, par jums labi. Godājos Tēvu, kas ir debesīs. Amen. Lūdzu tagad piecelsimies laulības ceremonijai. Klausieties Dieva vārdus par kristīgas laulības kārtu, kurā tagad gribat stāties. Tā saka tas kungs, nav labi cilvēkam būt vienam, es tam darīšu palīgu, kas atbilstu viņam. Tādēļ vīrs atstās tēvu un māti un pieķersies savai sievai, un šie divi būs viena miesa. Klausieties arī vēl, kā jums, kā kristīgi laulātiem jādzīvo, lai jūsu laulības kārta būtu Dieva svētīta. Tā raksta apustulis Pāvils. Tad nu kā Dieva izredzētie, svētie un mīļotie, tērpieties sirsnīgā līdzjūtībā, laipnībā, pazemībā, lēnībā, pacietībā, ka jūs cits citu panesat un cits citam piedodat. Ja vienam ir ko sūdzēties par otru, tāpat kā mūsu kungs jums ir piedevis, piedodiet arī jūs. Un pār visam tam, lai ir mīlestība, kas ir pilnības saite. Vīri, mīliet savas sievas, tāpat kā Kristus ir mīlējis savu draudzi, pats nododamies viņas labā, lai to darītu svētu. Tā arī vīriem pienākas savas sievas mīlēt kā savu miesu. Kas mīl savu sievu, tas mīl sevi pašu. Sievas, esiet paklausīgas saviem vīriem, kā tam kungam,
Jo vīrs ir sievas galva, tāpat kā Kristus ir draudzes galva. Bet kā draudze ir paklausīga Kristu, tāpat arī sievas saviem vīriem visās lietās. Pamatojoties šajos Dieva vārdos, es tev sven vaicāju Dieva un visu klātesošo liecinieku priekšā, lai tu labprātīgi ņem Tīnu par savu laulāto draudzi. Tāpat arī tev, Tīna, es vaicāju Dievu un klātesošo liecinieku priekšā, lai tu labprātīgi ņem svēnu par savu laulāto draugu. Es no laba prāta un no sirds ņemu tevi, savu līgu vārdu svēnu, par savu laulāto draugu. Apsolos tevi uzticīgi mīlēt un cienīt. Gribu līdz ar tevi saņemt un panest laimi un laimi, priekus un lādes, kā Dievs mums to piešķirs pēc savas vēlētā prāta. Apsolos tevi nekad nestāt, nezinot tevis novērsties, nešķirties, līdz kamēr pats Dievs mums šķirs laicīgi un novērt. Šo solījumu un dodu Dievu un visu klātesošo liecinieku priekšā. Tas kungs to ir dzirdējis un visi klātesošie tam ir. Liecinieki. Tīna lūdzu smelt svēnu. Gredzens kristīgā draudzē ir laulības zīme. Svēnu uzvēlst tīnu gredzēnu. Tas, lai Dievu un cilvēku priekšā jums apgādina un apliecina, ka jūs esat savienoti kristīgā laulībā. Now, that you both desire to take one another as a Christian married spouse and have declared it to these witnesses and have committed to each other before God and have exchanged rings and joined hands. Now, I by the authority bestowed upon me as a servant of God's world, marry you in the name of the God Father and Son and Holy Spirit. Those whom God has joined together, let no man separate. May God give you this blessing and peace. Amen. Jūs varat sveikt viens otru mīlestības kūkstu. Aplaudi! Mēs vēl pilūksim Dievu. Uz tevi visspēcīgais Dievs ir žēlīgais debesu Tēvs. Mēs paceļam savas sirdis un lūdzam Tevi. Dāvini šim laulātajam pāriem, Svenam un Tīnai, kā arī visiem citiem laulātajiem draugiem savu svēto garu. Lai viņš tos gaismā patiesībā vada un valda. Lai tie mīlestībā, vienprātībā un dievbībā kopā dzīvo. Viens otram astas nesot, priekus un bēdas dalot. Palīdzi tiem visās vietās, svētītos. Un dod spēku no augšienes, lai tie savā laikā var iemantot debesu prieku un svētību. Caur to mīļo dēlu, Jēzu Kristu, mūsu kungu, kuru vārdā mēs tevi lūdzam. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes.
Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Atsit par to, ko es jūs varētu sniegt. Tas kungs Tevi sveitī un Tevi pasargā. Tas kungs apgaismo savu vaigu pār Tevi un ir Tev žēlīgs. Tas kungs paceļ savu vaigu uz Tevi un dod Tev mieru. Āmen. Mīļie draugi, tas ir noticis. Reāli noticis, jūs visi esat liecinieki. Un tagad mēs vēl parakstīsim laulības dokumentus. Tā. Un es apliecinu jūsu parakstus ar savu parakstu. So, dear guests, please pay attention to me. First of all, grand applause. You did it, and now we will have a common picture right there at the corner. But before that, those who are responsible for flowers must throw them while you both go through. Round of applause once again. So now we will organize at that corner to make the common